Šīs ir pieci. Otradienās mēs kāpjam uz riteņiem. Kaspars Mauriņš pieci brauc un Dainis Krēls ir tas, kurš man te vienmēr ievizinās, iebrauc studijā un paņem vēl arī neret kādu vieslīdzi. Labvakar, Daini! Labvakar, labvakar! Esam uz riteņiem, arī mīnus 10 grādos, neesi viens, Rīgā ļoti daudz riteņbraucēji. Autobraucēji atceraties, riteņbraucēji ziemā nepazūd, mēs esam arī uz brauktuvēm, uz ietvēm, diemžēl joprojām, un visur citur, un man šodien ir arī viesis, kolēģis Gundars, kurš ir arī viens no Rīgas velo nedēļas tādiem galvenajiem sākuma bīdītājiem un aktīvistiem, un pārstāv velo kafejnīcu un darbnīcu, un ko vēl, mīt. Labvakar! Čau! Kādreiz bija meet team, ne? Tagad ir vienkārši meet. Nē, saku, tas bija meet teams, vairāk tāds mūsu visu, ne? Un sociālais vārds meet team, ne? Bet tā, mēs esam bijuši meet un vienmēr minam pedāļus. Un min uz priekšu, un ne tikai savā vienā Lāčplēša ielā 10, bet arī Rīgas ielās, un ziemā, un vasarā, un rudenī, un pavasarī. Līdz 90 gadu vecumam. Tieši 90. Tā ir visi pēcēji. Un jau audzina jauno paudzi, arī uz riteņiem. Jā, viss notiek. Un Gundars tieši ir, nu varētu teikt, no jūsu meet tīma galvenais meisters. Nu jā, es esmu vairāk uz tiem riteņiem. Pa to riteņu sirdi rūpējos, lai viņi būtu labi, forši, smuki un Rīgā arvien vairāk. Jāzīst, ka arī Gundars arī manu riteni ir salīts un, kā saka, vecam labam Konkordas rāmim salika dažas labas jaunas detaļas, par ko man jāsaka paldies. Mūsdienīgā interpretācija. Bet, Daini, tu aizmirsti pieminēt, jo, man liekas, raidījums sākumā ir jāsaka, tu tagad gribi to teikt, droši vien. Tieši tagad es gribēju teikt, mums Gundars šodien ir uzaicināts kā eksperts, lai es nebūtu viens, un ir aicināti pilnīgi visi radio klausītāji, pilnīgi visi, kas ir uz riteņiem vai uz kājām. Jo riteņi mēdz būt dažādi. Jā, ir skrituļi riteņi, ir gardējiem riteņi, lidmašīnām pat ir riteņi. Tačkām. Vilcienu vadītāji arī zvaniet droši. Mums šodien ir atvērtājis, ja brīvais telefons. Var uzdot jautājumus, nu pēc sirds patikas saistībā, viss, kas nu ir uz sirds saistībā riteņiem. Var komentēt noteikti arī to, ko esat dzirdējuši šī pusgada vismaz laikā. Tātad telefona numurs gan zvaniem, gan īziņām ir 20205500. Twitterī arī varat rakstīt, liekot klāt @5brauc vai @mauriņš. Mauriņs. Bet jā, tikmēr, kamēr radio klausītāji domā, ko varētu pajautāt vai ko varētu nokomentēt. Tev jau ir jautājumi kabatā. Nu, es ar Gundaru parunāšu nedaudz par tēmu riteņu labošana, riteņu kopšana. Tātad ir ziema, nu nav noslēpums, 90% riteņbraucēji tomēr baidās no augstuma pagaidām vēl Rīgā vai Latvijā. Ko darīt tiem cilvēkiem, kas nolēmuši, nu viss tagad mīnus 10 grādos nebraukšu, ko lai viņa to riteni iesāk? Nu, principā ir jānovērtē, ja esam nolikuši riteni mājās, tad mēs varam uz viņu apstīties, kādā stāvoklī viņš ir, vai viņš ir tīrs, smuks vai netīrs, noputējis ar visādām eļļām. Tad primārais ir, ko ar viņu izdarīt, ir notīrīt, lai viņš nav eļļains un vispārējais, un svarīgi vairāk apstākļu, vai mēs viņu turam iekštelpā, kur visu laiku silts un vienmērīgs temperatūras, jā, vai arī uzmēs, nu, zinām, kad ir mūsu Rīgas dzīvokļi vai Latvijas dzīvokļi diezgan mazi un ir pieejami balkoni un tad daudz arī tur viņus. Un tas īsti labi nav, jo tur ir diezgan svārstīgs tās temperatūras un mitrumi un tāpēc ir pāris lietas jāievēro, ko ar viņiem darīt. Nu, un varu sākt ar to, ko ar viņiem darīt. Principā ir tā, ka svarīgais ir notīrīt to riteni, lai viņam nav nekādi liekie netīrumi un vispārējais. Principā otrais, ko viņu vajadzētu forši būtu, ja viņš stāvētu iekštāpā loģiski, jo nu, tad principā netiek klāt viņam mitrums un sniegs un vispārējās lietas, un, kas arī to riteni bojā.
Bet ir jau vēl ne tikai balkoni, bet, teiksim, pagrabs, garāža kaut kur. Tur tā kā arī var, vai ne? Tur, protams, var, un tad ir, nu jā, loģis. Pirmkārt ir jāievēro tas, lai nav tā, kad cilvēks vēl pēdējo reizi izbrauc pa sniegu, vai kad ir uzsnīgs. Kārtīgi nodev pa dubļiem un iemēr pa sāli. Jā, nu, kas ir sevišķi bīstamākais ir mums šobrīd, ko tagad vēl mums tas nav, bet tiklīdz uzsnīgs sniegs, tā arī būs sāls, un tiklīdz tiek ritenim sāls, un tad, ja mēs tādu viņu nometam kaut kur, nu, vienalga kur, vai tas ir dzīvoks, vai kas viņš, tas sāls, turpin to reaģīt ar to visu materiālu, metālu, ar krāsu un jā, tam. Bet kā ir, teiksim, riepām? Riepām ir jābūt tā kā piepūstām vai, nu, vai var stāvēt arī pilnīgi mīkstās? Nu, riepas, principā, nu, tas ir nav tik būtiski, jo riepas tāpatās viņas ar laiku nolaidīs to gaisu un uz sezonu sākumu viņas, nu, vajadzēs tāpatās uzpumpēt. Tāpēc, nu, riepas, principā, mēs varam loģiski, ka labāk ir uzpumpēts, lai viņas nav galīgi mīgs, ja viņas būs mīgs, tur var saplaisāt un iestāvēties tas nospiedums. Nu, bet man tālāk jautājums, nu, skaidrs, kāds ir sapkops savu riteni, tur ieļojas, tur dzīvoklī, bet pēkšņi no minus 10 atkal ir plus 5. Un, nu, tad rīkst arī tādu ieziemot saucamo riteni, atkal vilkt ārā, braukt, un tad kas atkal jādara tālāk? Ne, nu tad ir tas jāstās, vai ir tur ticis savs, jo šobrīd ir diezgan pateicīgs laiks, lai braukt ar riteni, nekāda sāja, nekas tāds vēl nav, tikai mīnus grādi, loģiski ir jāstās, kāds tur, kad ir veikta pēdējā apkope ritenim, vai tas ir bijis pirms gada, vai tikko, vai un jāstās, kādas tur eļas ir bijušas iekšā un visos gūtņos, visās tehniskajās daļās, kur griežās, un tas viss jāsako līdzi, to var novērot arī vizuāli, vai ritens ir aprūsējis, vai viņš kaut kāds tur negriežās. Kaut kas tur čarkst jau. Čarkst, jā, jo tur čarkst uzreiz zinām, ka tas vajadzētu satīrīt, tas ir jo ilgāk, jo viņš sliktāks paliks. Nu labi, ok, tātad cilvēks novērtē, ka viņam ritenis ir dubļains, eļains, bet mājās nu, ir parkets un balta dīvāna. Nu, viena opcija loģiski ir darīt to pašam, kas ir izdevīgāk, lētāk, varbūt netik labi, ja ir profesionāls, tad viss ok, ja nav tā zināšana, tad ir vēlams uzticēt meistariem, nu, kas ir mēs vai cits velo darbnīcas, kas to ļoti labi dara. Un, vai tagad ir vislabākais laiks, lai iet uz velo darbnīcām jūs strādājat, velo darbnīcas ir atvērts? Šobrīd tieši ir visām, es uzskatu, kad visām velo darbnīcām ir tas laiks, kad visi mudina nākt un to darīt, ja ir nobries, ka ziemā nebrauks, un tas nav tas viņu hobijs pa ziemu mīties, un tad ir principā šis īstais laiks, kad to darīt. Man personīgi diezgan jau aktīvs tas viss notiek, jo cilvēki zvana, prasa, ko darīt, vai atstāt pie mums, vai pašiem tur atvest servisu, un daudz arī paši brauc vēl, bet nu, tādā ziņā tas ir ideāls laiks. Tas reāli tiešām tā arī notiek, ka cilvēki pirms, jo es piemēram domāju, nu parasti jau man liekas cilvēki tā loģiskā domāšana ir tāda, ai nu kaut kā, un tad kad man vajadzēs atkal braukt, tad es domāšu, nevis tā tālredzīgi tagad es nu, tā jau man liekas ir tiešām, kā saki. Ne, nu loģiski ir aptuveni 20%, kas to apzinās, varbūt jau no iepriekšējām sezonām, kad ir uz to sezonu sākumu, visi grib loģiski savus riteņus un visiem vajag sataisīt un visiem vajag tulītās, tāpēc rodas rindas. Ne, tā kārstā netiek klāt. Nu, tātad, radio klausītāji, tagad ir īstais laiks, lai savus riteņus Iezīmotu. Ja ne tikai iezīmotu. Taisītu, ķūnētu, uzlabotu, pārtaisītu. Tieši tā, jo nākamajā sezonā būs, ja būs šobrīd labi ieziemas, tad nākamajā sezonā vajadzēs tik uzpumpēt riepas un pirmajā siltajā laikā jau varēs braukt ielās. Nu redz, kas saka, jābūt tālredzīgiem, un jādomā jau laicīgi uz priekšu un braukāšanu ar riču. Nu, piemēram, mums bija Rīgas velo konferences pagājušajā piekdienu, un bija ļoti interesants tēmas. Tāpatās tika beidzot publiskotas, analizētās velo joslas, tieši tās kļūdas, kas mums varbūt tomēr bija kāda pieļauta. Tur tika vairāki tādi nākotnes jau varianti apspriest, ko varētu pašreizējos risinājumos uzlabot. Tātad skaidrs, ka arī visi atzīst, ka nu, šīs velo joslas, kas tika izveidotas, nav pati pilnība vēl, bet tas ir tikai normāli, tās kā pirmās. Kā mēs esam runājuši, tas ir tikai sākums. Tas ir sākums, un skaidrs, ka viņas nav noslēgtā tīklā. Mums ir kāds zvans šobrīd, hello! Labvakar! Labvakar! Es vēlējos jums sveicāt, es te pēkšņi izdomāju, man tā kā vēl nav velosipēds, bet es izdomāju, ka ziemā varētu iegādāties, kādu tā kā labāk ziemā būtu pirkt. Kalnu vai fiksīti vai ko tur vajag ziemas riepas, nu kā tieši ziemai riteni, jūs domājat? Jā, ziemai. Bet vispār jūs brauciet riteni?
Nu, vasarā, jā, bet es izdomāju, nu, es aizņēmos no draudzenes visu laiku, un tagad es izdomāju, ka man tā kā tuvojas Ziemassvētka visiem, un tad varētu arī tā kā palūgt Ziemassvētku vai citiem velosipēdiem. Ļoti labi. Bet varbūt jums nevajag tādu, ka tikai ziemā, bet vispār tādu universālu. Nu, tad mums gan, ir eksperts. Mums studijā eksperts. Parnāsim. Paldies par jautājumu. Paldies, jā. Jā, jo tas ir jautājums, nu, vai izvēlēties tieši ziemā braucamo, jo es par šo arī gribēju runāt, nu, kad ir tā kā divas, ko darīt ziemā ritenu. Vai tas ir esošais ritens, vai tomēr iegādāties kaut ko bišķiņ lētāku, ko nav žēl, kuru jā, nav žēl. Man personīgi ir principā ir divi riteņi, kas ir, nu, kas ir smukais, viens, ko es braucu vasarā, otrs ir ziems, viņš stāv man visu vasaru mājās un gaida tagad sezonu savu, ne, un tāpēc, principā, tas es ieteiktu tiem, kas tā kā negrib savus labos, smukos riteņus izmantot ziemā, ja ir tāda opcija iegādāties kaut ko vienkāršāk, lētāku, jo šobrīd piedāvājumi diezgan daudz, un kas ir svarīgākais loģis, lai viņš būtu komfortabls, vieglāks, un par tām runājot pa ziemas riepām, pēc manā... Vieglāks? Jā, jā, nu, nu, jo ziemā ir grūtāk vadīt, un es niegi saržģītāk tikt uz, nu, kustēties uz priekšu, ne, ar vieglāk tu esi, ja viņu tu manevrēt spējīgs, viņš tu, nu, labāk. Es gadamēju, varbūt smagāks, viņš ir stabilāks, zika. Nu, tas ir, tas loģis arī no katrā braucēja prasmes, kā viņš māk spēj vadīt un kontrolēt, un... Mm-hmm. Tā par riepām tu vēlējies patrīt? Jā, par riepām, nu, principā, jo ļoti liela diskusija, ko tad ziemā darīt ar riepām. Mans, lai cik tas tā izklausītos traki, bet mans tā kā novērojums pašam no sevis ir, kad ir izvēlēties pašas šaurākās riepas kādas var. Loģis tur sākās diskusija par stabilitāti, par līdzsvaru un par slīdēšanu, bet ja cilvēks tā kā ir uz jūs, uz riteņiem, ne, tad, principā, foršāk izvēlēties šaurāks riepas, jo pēc tā principā, ka nazis griež daudz labāk sviestu nekā, piemēram, sprungulis. Tā kā tās plānās riepiņas ietam sniegam un žurai cauri, jā, jo, nu, tā kā nazīts sniegs sviestā. Jo Latvijā, principā, ir tik līdz sniegs tā ir sāls uzreiz un veido žļurga un ielas bieži vien netier, tāpēc ar to šauro riepu viņš, nu, tā saķere pie zemes ir vislabākā un... Bet tomēr es gribētu varbūt nedaudz iebilst, jo es nezinu, man, piemēram, ir vien kaimiņiena, kur ieraudzīja, ka es braucu vasarā tām šaurajām riepiņām, un tic, protams, kā tu vari tādām vispār pabraukt, viņš taču nav stabils, tu droši vien kaut kā līgojies, es laiku, tu tagad saki, ka ziemā tādām var braukt, un man vispār no vienas puses, manuprāt, nu, es gan neesmu ziemā mēģinājis tām šaurajām riepām braukt, bet tomēr, manuprāt, nu, tādas... Kalnu riteņi, piemēram, riepas vai kā ir stabilākas ziemas apstākļi. Jā, bet saprot, ir grūtāk, tie tik caur tam sniegam. Jā, nu, viņas... tu pabrauksi 10 metrus un tu jau būsi visu nosvītis izpumpējies un nekur tālu nebūs ticis. Jā, man arī pieredze līdzīgi, kā Gundars stāsta, un vēl noteikti svarīgi riteņiem ziemā, nu īpaši ziemā, ir atcerēties par dubļusargiem. Un vēl ideālāk, ja tie dubļi sargi ne tikai riepām, bet arī ķēdei. Jā, nu visu, jo vairāk viņš nopakots, jo tuvāk zemē, jo nekas augšā nemet, jo viņš labāks, jo pēc tam arī dzīvoklī viņš daudz labāk ienest, viņš nav tik apsnidzis vai nobraukāts. Un vēl viena lieta, kas nezinu, vai Gundaram savs viedoklis, bet ziemā varētu droši nedaudz zemāk sēdekli laist, lai daudz ātrāk var nolikt. Ne nolikt, bet vienkārši pielikt kāju ērtāk pie zemes, jo var sanākt, protams, nu, tā saslīdēšana. Man pašam katru ziemu sanāk pāris reizes nokrist, ko es arī izbaudu, bet tas vienkārši ir arī jāmāk, bet, kā saka, meistars taisās no kā tur pieredzes, pamazām. Tur jautājums man klausies bija vēl par to, nu kādu tad beigās ar ātrumiem, bez fiksīti, saucamu? Nu, tas ir katra individuāla ziņā, kā viņš jūtās labāk, uz kādu viņš, nu, principā, te, ja ir runa par ilgtermiņa riteni, tad labāk loģiski izvēlēties, kas būs foršāk ziemā, jo ziemā loģiski mēs brauksim vairāk. Kas ir tad... Otrādāk, vasarā vairāk brauksim. Jā. Vasarā. Varbūt jau ziemā, tas jau būtu daudz foršāk. Bet es arī piekrītu, mans viedoklis, ja ziemā ir noteikti riteni, tad nav jāga aizrauties ar daudz ātrumiem. Jo jā, tad, kā jo visi, viens, pilnīgi visi zobrati tāpat būs, tad jāmet bez mazai ārā. Pilnīgi visi daudz vienkāršāk ir nomainīt viens zobrats nekā astoņas zobrats. Tieši tā, jo, nu, principā arī par to kopšanu, ja mēs braucam ziemā, tad ritens ir, ja viņš ir mūsu vienīgais ritens, kuru mēs taupīsim un gribēsim braukt visu caur sezonu, tad viņš ir
ir bieži jākop, jāmazgā, principā, nu, kaut kādas nedēļas nobraustā uzreiz tur ar lupa tīram, visu veco nost. Un... Ir arī otrs risinājums, tā kā es parasti daru, nobraucu visu ziemu un pavasarī uztais mega apkopi. Tā, nu, arī tā, bet nu, tad ir pa lielam tas... jāmaina daudz, kas tad un maziņš viss, principā, arī kustās. Jā, jā, taisnī. Nu, tas nav pārāk ekonomiskākais risinājums, bet nu, tāds ir mana pieredze. Kopsavilkums kopsaucējs ir tāds, ka riteni aizvēlās ir ar tievajām riepiņām, plānajām šaurajām un ar vienu ātrumu. Kas viss? Man labākā pieredze ir, ja mēs nopērkam tādu klasisko pilsētas riteni, kas ir domās priekš platām riepām, ziemā uzliekot šaurās riepas, viens faktors ir tas, ka sniegs neķerās riepā iekšā un viņš nemet uz rāmi, kas palīdz arī principā. Nu, tas sniegs nepaliek tur rāmī, parasti ir tā, ka ja ir resnas riepas un šauri klīrens saucamie, tad viss ritens ir vienā lielā sniega čupā, un ienesot dzīvoklī, viss tur arī notek. Vienīgais man šaubi vēl piebilstot par tām plānajām šaurajām riepām, ka, nu, uz ledus gan, droši vien, ka... Jā, jā, nu, tā patās, tas jā, būs plata vai šaura, viņa slīdēs jebkura, ja nebūs, protams, ražotā riepa, un, nu... Arī tā slīdēs noteiktos apstākļos... Bet padomas braukšanai ziemā uz slīdīgas virsmas vienkārši negroziet stūri, pa labi, pa kreisi brauciet taisni. Jā, ar brīvu kustību, un ar ļenganām rokām jābrauc. Neiedomājieties, ka uz ledus jūs varēsiet izbraukt astotnieku. Tā nebūs. Tā nebūs. Mēģiniet, ja jums ir ledus, brauciet vienkārši taisni un jūs nekatīsiet. Tā, mums ir jāiet atkal muzikālā pauzē. Uz diviem riteņiem, uz riteņiem. Daņas Krēls ir šeit joprojām. Klausītājiem viss iespējas zvanīt, ar mums aprunāties, uzdot jautājumus, varbūt arī kritizēt, izteikt savu pamatoto viedokli par riteņbraukšanu Latvijā vai Rīgā vai pasaulē. Pastāstīt savus velo un ne tikai uz riteņiem piedzīvojumus. Bet mēs turpināsim tikmēr sarunu ar mūsu šīsdienas riteņbraukšanas un īpaši riteņu labošanas un veidošanas un būves ekspertu Gundaru. Čau, čau, vakal. Vai jūs rējoties jau? Vai tu esi skaitījis, cik riteņus tu esi uzbūvējis? Un ko nozīmē uzbūvēt riteņu? Tā kā, vai sāksim ar vienu jautājumu? Nu, principā, kaut kad sen atpakaļ, nu, tas bija pagājušais gads, ja nemaldos, bija 100. Ritenis, pēc tā laika laikam bija tā pierimās tā skaitīšana. Bet 100. Uzbūt, man liekas, bija īpašs ritenis, ne, kaut kā jūs atzīmējāt ar 100. Uzrakstiņu kaut kā. Jā, bija. Nereklamēsim kas, bet, nu, bija tās jau labs pasākums. Ko nozīmē uzbūvēt riteni? Nu, principā Latvijā var būt kāds ir uzbūvējis riteni, bet tāda rūpnieciska ražošana vēl nav. Gaidam, ka kāds to uzņemsies. Mums pašiem tāda maza doma, liela doma bijusi, apsvarām, domājam par to. Bet, nu, tas tirgus kā citāds ir. Mums ir kāds zvans. Hello! Sveiki! Sveicēns! Man ir interesants jautājums, ko es gribēju uzbūvēt, bet neesmu zinājis, kā man varbūt jūs man varēsiet atbildēt. Man ir jautājums par riteņbraucējiem. Vasarā ir bieži redzams, ka daudzi riteņbraucēji ir procentāli ir vecāki gadagājumi cilvēki. Man ir jautājums, vai šiem vecāki gadagājumi cilvēkiem, kuriem es šaubos, es neesmu stāvēsim, bet es šaubos, ka ir autovadītāja apliecība, vai viņi neredz diezgan daudz bīstamu situāciju uz ceļu, varbūt pat to neapzinoties. Un cik zinu, tad policisti nepārbauda vecāki gadagājuma velosipēdi, spēst, piemēram, ja redz viņus braucam pa ceļu. Ko jūs uzskatāt par vecāku gadagājumu, kur ir tā robeža apmēram? Tā pati omīte pensionāra tantiņa, kas reizi nedēļā brauc uz pastu vai uz kapiem. Nu, es, man ir savs, sava atbilde uzreiz. Jūs domājat kaut kur, duši vien ne Rīgā, bet kaut kur vairāk ārpus, jo es piemēram, personīgi Rīgā neesmu nevienu... Jūs pats esmu ogrēniet. Ir jau ir arī Rīgā un īpaši, protams, laukos tantiņas brauc. Paldies par jautājumu. Paldies arī. Es jau sāku atbildēt viņu pamazām. Jāatgādin, ka arī jums ir kāds jautājums droši, tātad 202055500.
telefona numurs. Nu tad sākšu lēnām vēlreiz atbildēt no sākuma. Latvijā ceļu satiksmes noteikumos ir noteikts, ka riteņbraucējiem ir obligāta riteņbraukšanas apliecība. Tas ir ļoti interesanti, jo nekur citur Eiropā tiešām tāda prasība riteņbraucējiem nav, ka obligāti jābūt riteņbraukšanas apliecībai. Un tur sanāk savu veidu paradoks, ja piemēram velotūrists atbraucot uz Latviju no Nīderlandes vai Vācijas, kurš visu mūžu brauc riteni no bērnu kājas, iebrauc Latvijas teritorijā pēc likuma, viņam no riteņa jākāp nost un jāsāk stumt ritenis, ja viņam nav autovadīta apliecība, jo Latvijā bez riteņbraucēja apliecības pārvietoties ar divriteni uz ceļiem nedrīkst. Savukārt, tajā pašā laikā ceļu satiksmes drošības direkcijas un arī ceļu policija līdz to ļoti skaidri apzinās, ka šī norma ir vairāk audzinoša un mazāk praktiska, bet pārsvarā domā tieši jaunajai paaudzei skolēniem, kuriem tā kā tā riteņbraukšanas apliecība būtu stimuls un vēlme iegūt savu pirmo oficiālo dokumentu un tajā pašā reizē, lai viņi to viņu iegūtu, viņiem ir jānokārto šis eksāmens ceļu satiksmes direkcijā. Un gala rezultātā sanāk tāda situācija. Mums ir likums, kas nosaka, ka visiem riteņbraucējiem jābūt ar apliecību, tajā pašā laikā tiešām visi saprot, ka tas ir nu, tāds vēsturiski no, principā no padomju laikiem nācis tāds, tāds arhaisks relikts, tā var teikt gandrīz, un, un neviens īpaši nopietni to neuztver, un es arī zinu, ka 90% jauno riteņbraucēju Rīgā arī nav šo, šīs apliecības, kuriem vēl nav autovadīta apliecības. Līdz ar to jautājums, vai šie riteņbraucēji rada bīstamību uz ceļiem? Nu, sanāk, mēram tā, Tu šajā kategorijā ieskaitē arī šīs vecāku gadgājumu cilvēkus skait, nu, un es, man grūts, nu, ļoti iespējams, ka viņam nav autovadītā apliecības un tikpat ļoti iespējams, ka arī nav riteņbraucēja apliecība. Bet tā bīstamība uz ceļa rodās, tad kā, ko nozīmē bīstamība uz ceļa? Tas ir gadījums, kurā, kaut kāds ceļa negadījums, kurā notiek tā dzīvībai bīstamas traumas tiek iegūts, ja? Un tad pašos pamatos sanāk tā, ka ar riteni cilvēks nevar kaitēt principā nevienam citam, kā tikai sev. Ja viņš dar uz ceļu kādas īpašas muļķības. Nu, ne, bet ar ratiem, nobrauksi riteņbraucēju, tad tur jau būs vainīgs, ne? Bet tas ir, par ko ir runa, riteņbraucējs ar riteņbraucēju saskriesies. Ne, ne, tu ar savu auto, piemēram, jā, nobrauks. Jā, tas ir pilnīgi cits stāsts. Automašīna. Bet par šo bija tieši runa, ne? Tātad autobraucējs, ja brauc ar autovadīju apliecību, noteikti viņš, ja izraisa ceļu satiksmes negadījumu, kurā notriec riteņbraucēji. Jā, klausīties jautājumu, vai, tie, vai viņi šie cilvēki, kuriem nav apliecības, nerada bīstamo situāciju? Nu, viņi var radīt, bet viņi, ja viņi radīs, var... viņi radīs pirmkārt sev. Paši sev. Paši sev pirmkārt radīs. Otkārt, mēs skaidri zinām, ka laukos bieži tiek pieķerti pārsvarā gan kungi, ritīga alkohola reibumā uz riteņa. Nu, šie kungi pirmkārt tiešām rada sev vislielāko bīstamību, bet tai pašā laikā skaidrs, ka autovadītājiem, nu, ja nākās uzskriet tādam virsū, nu, protams, nākās piedzīvot ļoti nepatīkamus mirkļus, ja? Bet gala rezultātā, nu, viņš nebūs vainīgs autovadītājs. Un maz ticams, nu, var visādi brīnumi būt dzīvē, ka viņš rauj pa labi, iebrauc grāvī, nu, situācija ir tāda, kāda ir. Nevienam neiesakam braukt pa ceļu alkohola reibumā, ja cilvēks ir skaidrā, viņš maz ticams braukt uz vidu, krušs čērs un radīs bīstamas situācijas. Nē, nu varbūt zin, kā tiešām ir kāds vecāku gadgājumu cilvēks, kurš kaut kādā brīdī tur nu, kaut kā reaģēja neadekvāti. Tiksim, nu, viņš domā, viņš kaut kā nedzir, neredz vai nedzird vai kaut kā nepamana un viņš kaut kur pēkšņi griežās pa kreisi. Nu. To jau mēs varam visās frontēs salīdzināt. Vēl turpinot rakstā, bet vai tas pats 8-gadīgais puika, kurš dienā vairākas stundas brauc nav drošāks kā omīt, kas reiz mēnesī piemēram brauc uz tiem pašiem pieminētiem kapiem. Nu, šis viss ir tādā varbūtības līmenī, man ļoti grūti komentēt, jo pēc likuma bērns drīkst tagad kopš šī gada sākuma 2014. gada 1. janvāra ir likums, ka riteņbraucēji drīkst nokārtot vadītāju apliecību un vieni paši pārvietoties ceļu satiksmē no 10 gadiem. Tātad 8-gadīgs bērns nemaz oficiāli nedrīkst viens pats braukt, viņam jābrauc kopā ar pavadoni, ar vecāku vai brāli vecāku vai māsu. Vai omīti. Vai omīti to pašu, jā, ar pienu kannām. Bet, nu, ziniet, padomu laikos riteņi tika daudz izmantoti, arī vedot pienu, jā, tā, nodot, un es nedomāju, ka šie visi cilvēki ir... Es domāju, jā.
Protams, nepieskaitām. Arī, tiksim, nu, senioru vecumā ir droši vien kāds, kurš brauc, nu, ritīgi labi, un es pats par to pārliecinājos un zinu tādus cilvēkus, un ir droši vien kāds. Un tieši tāpat arī ir arī ar jauniešiem vai 10, 16 gadīgiem, 13 gadīgiem cilvēkiem, kurš arī var neadekvāti. Es savukārt ieteiktu respektēt šos cilvēkus, ka viņi tomēr brauc, nevis dara arī citas lietas, un ka viņi uzkāpjas tā riteņa un uzdrīkstās izbraukt pilsētā vai jebkur citur. Un varbūt vienkārši mums visiem pārējiem, kad mēs redzam, šāds te jau, kā saka, cienījams cilvēks uz riteņu, vienkārši uzmanīties jau laikus. Un, tieši tā, ievēro distanci savā ziņā. Un ir ceļu satiksmes noteikumos tāda norma, kas uzlod par pienākumu jebkuram tādam mazāk aizsargātajam, ne, otrādāk, autovadītājiem īpaši ir jāuzmanās, lai viņi netraumētu mazāk aizsargātos satiksmes dalībniekus, tātad gājējus un riteņbraucējus. Un ja uz ceļa autovadītāji redz riteņbraucēju gājēju, viņiem ir pienākums pēc ceļa satiksmes noteikumiem samazināt jau drošu ātrumu ievērot, un drošs ātrums nevienmēr ir vienāds ar maksimālo ātrumu. Līdz ar to, un pats vēl pēdējais punkts par šo tēmu, es bieži esmu, man jau arī drusiņi tagad tie gadi krājās, godīgi sakot, jaunie cilvēki 13, 14, 15, 16, viņi bieži ir daudz trakāk, pārgalvīgāki uz ielām, uz riteņiem, nekā šīs omītes, daudz neadekvātāks, ātrāks manevrs. Tas ir jāizskata konkrēts jau gadījums. Nu, jā, jā, bet nu, man pieredze ir, ka jauni cilvēki ir daudz trakāki, neapdomīgāki. Nu, reka, aizrunājāmies. Mums atkal vien mūzikas pauze, un tad vēl nedaudz turpināsim sarunu. Aizrunājušies par veģetārismu aizkadrā, mēs tomēr kadrā turpināsim runāt par riteņiem. Vēl pavisam maz brīdis ir laiks šīs dienas raidījumā. Daini? Vēl klausītāji aicināt vēlreiz vēl izmantot iespēju. Šodien atvērtais mikrofons. Tātad, Gundar, tā tu arī līdz galam nepabeidzi stāstīt, ko nozīmē būvēt riteni. Tātad, nu, Latvijā visbiežāk tā, ka cilvēkam kaut kur šķūnīti rāmis vai arī tie kaut kur nopirkts rāmis. Jā, viss sākās kādā, no rāmja. Jā, principā primārais rāmis, jo vispārējais detais tā kā ir plaši pieejams, problemātiskākā daļa ir rāmis. Tas ir, ja mēs gribam uztaisīt pašu savu individuālu, vēl spēt pēc savas kaut kādas ideoloģijas, tas būtu grūtāk pieejams. Bet standartā ir tas, kad izvēlamies kaut kādu sev esošu rāmi, vai tas šķūnī, vai jebkur citu, un tad mēs viņu krāsojam. Bet, nu jā, tādā veidā mēs tā kā šeit Latvijā būvējam tos ritenis, vai viņš ir ievest no kaut kurienes, un tad pārbūvējam pēc tam. Nu, kas būtu tātad pēc rāmja svarīgākās nākamās detaļas, kurām vajadzētu, nu, nežēlot naudu? Nu, loģiski tās visas kustošās daļas, kas ir rumbas, tur klaņi vai, nu, kaut kādas pārējais, tas ir tāds vairāk klienta vēlme, vizuālais pielietojums un vispārējās funkcijas, kas tas ir. Un tur tā, nu, tas ir nav kas svarīgākais, tur ir gaumē, ko grib darīt. Okay, nu tad droši vien arī kaut kāds kopējais finansējums. Nu, loģiski, primārais, jā, cik ir... Cik tu esi gatavs atdot, un tad jau celostās. Jā, nu, mēs, principā, mēģinu prasīt uzreiz klientam, cik viņš ir gatavs tajā visā ieguldīt. Loģiski, tur ir kaut kādi procenti nobīde, vai ne, bet, nu, tas ir pats pirmais, uzreiz var saprast, ko klients ar to grib darīt, vai ne. Bet cik sen Latvijā cilvēkiem ir svarīgi, kā ritens izskatās, nevis, ka tas vienkārši ir ritens. Nu, savā laikā, kad es biju maziņš, man bija vispār svarīgi, ka man ir vienalga kāds, bet ritens. Tas bija super ritens, wow. Es domāju, tad tajā brīdī, ka sākās rasties piedāvājums. Nu, ja ir vairāk, ja ir viena detaļa, tad loģiski visi ņem to vienu detaļu, bet ja ir, piemēram, septiņas detaļas, tad jau sākās jau... Nu, loģiski tas ir ekonomikas uzplaukuma laikā, kad arī te viss Latvijā sākās. Tieši tagad pēdējie gadi, kad vispār vēl Latvijā sāk te bombīt. Kā, tu esi noteikti viens no tiem, kas ir vistuvāk stāvējis, tā saucamai fiksīšu kultūrai Latvijā. Kā tu pats sāki tieši ar fiksēto rumu? Tas arī nemaz tik sen nav Latvijā, bet tas diezgan sprādzienu veidīgi, īpaši jau Rīgā, arī mazpilsētās, jau pašā Liepājā, Cēsīs. Nu, es neatceros kādu, bet, nu, jau, principā, tie bija paši pirmsākumi, kad Latvijā, nu, uz pirkstiem saskaitām cilvēki, tad mēs arī sapratām, kad ir, varbūt tā niša ir baigi foršā, stilīgā, un ne, tad arī mēs tur sākām, nu, nezinu, 5-6 gadu apakaļ, tas bija tāds. Nu, cik ilgs laiks paiet, ja, lai cilvēks tiešām, nu, jūstos droši uz tā riteņa, jo es vēl joprojām uzskatu, ka man fiksīts bez priekšējās brēmas vismaz, nu, tad tas ir neprāts, bet, nu, noteikti cilvēki, kas brauc ikdienā, viņiem cits viedoklis. Nu, tur arī jāstāst, cik vai ir pieredze, bijusi arī iepriekš ar riteni, mans prasa, nu, man kā profesionālam riteņbraucējam,
prasīja divas nedēļas, jo es biju pārāk iepraktizējies ar to iepriekšējo braukt, un tad man bija grūti pāriet, ja cilvēks uzkāp pirmo reizi, tad viņam varbūt ir vieglāk to iemācīties, bet nu, jā, tas ir divas nedēļas, principā, kad nu, prāts saprot, ko darīt ar tām kājām. Kā ir pēc statistikas un tavas aprindās? Ir bīstami braukt ar fiksētu riteni bez brīvgaides, bez bremzēm? Nu, ja cilvēks ir traks, jauns un nedomā par to, tad savā ziņā ir tas bīstami, bet ja cilvēks apdomīgi zina, ko dara, tad pilnīgi nav tas bīstami, ne. Tātad senioriem vairāk piemērāt. Nu jā, ja mammai iedot fiksī, tad varētu būt izstīties diezgan amizanti. Nu ko, pēdējais jautājums, vai kopsavilgums mums ir šodien jāuztais? Nu tātad ziemā riteņi jākopi vairāk nekā vasarā. Autobraucējiem jāsaprot, ka riteņbraucēji no ielām nepazūna. Jā, un tas ir tas pats, kas ir, ja cilvēki, ja uzsniegs sniegs, tad arī kājām gājējs jūtās bišķiņ nestabilāk pirmajā sniegā, bet pabraucot, piemēram, divas nedēļas pa ziemu, arī tas riteņbraucējs ir aizbrauc un brauc, saprot to feeling, kā braukt, kā manevrēt, kā uzvesties, un tad viss kārtībā. Un pavasarī jau, kad sniegs nokus, viņš ir pirmo ziemu pievārējis, vispār ir jau cits līmenis, riteņbraucēji jūtās. Tieši tā, jūtās. Izaugsme. Kils ir divreiz labāks. Un jāatcerās arī par senioriem minētais jautājums, nu, ka varbūt uzreiz uzmanīties, vai ne? Nē, es teiktu, viņus atbalstīt, nevis uzmanīties. Nē, nu, autovadītājiem ir pienākums uzmanīties un rūpēties par to, lai mazāk aizsargāt satiksmes dalībnieki netiek apdraudēti, jo ar riteni vēl neviens tā ritīgi nav notriekts letāli. Vai tad? Nu, principā nav. Jā. Statistika nav. Tāda. Ar mašīnām notriec parasti, diemžēl. Ā, nu jā. Dainis Krēlis, arī Gundars Vaitikuns šodien bija te no mīti. Kaspars Mauriņš te paspaidīja pogas un jā. Paldies jums par sarunu. Tiekamies gan jau citreiz atkal. Daini, noteikti mēs tiksimies obligāti. Pēc tiekamies ziemā riteņiem, nebaidamies. Šogad ir ļoti daudz riteņbraucēji. Paldies, atām. Čau.